Vēl viena vēsturiska uzvara Latvijai. Mūsu basketbola izlase pieveikusi pasaules kausa ieguvēju Spāniju 74-69. Grūta un sīva spēle. Spānijai vienbrīd izdevās atrauties, tāpēc uzvara vēl jo saldāka. Pēc spēles Latvijas līdzjutēja emocijas Džakartā iemūžināja kolēģis Reinis Ošinieks. Apsveic ar lielisko panākumu, ko piedzīvoja tribīnēs? Es domāju, tribīnēs mēs piedzīvojam visu, jo spēle gāja, un tas bija tāds enerģijas plūsma no mūsu visiem. Un es domāju, ka mūsu treneris ir īstenībā liels malacis. Latvija! Nu, balss vēl ir? Nu, kā dzirdīt, nu, tā švaki. Bet ir, bet bišķi es vēl varu parunāt. Lau, trešā ceturtdaļa. Jūs ticējāt arī tad, kad bija minus 12? Nu jā, protams, ceturtdaļa iznāk koknesis un viss sakārto jau otro spēlē. Pret Franciju piedzīvojam kaut ko līdzīgu, tāpēc, nu, kāpēc neticēt? Mēs ticējām no pirmās minūtes, no pirmās svilpes, mēs ticējām, ka mēs varam. Brazīļa ir nākamie. Atbalsts būs tikpat variants kā šitajā mačā, un mēs iesim tālāk uz Manilu, un viss nav varianti. Balss bišķi nobļaut, jā. Man baigi nepatika tas vienu fanu viedoklis sporta centrā, kas bija ieliks, kad tika pateicis, ka tas fanu atbalsts nav tāds, kā vajadzētu būt. Tas nebija fanu viedoklis, tas, diemžēl, žurnālistu viedoklis. To čāli es gribētu saltikt tuvākajā bārā. Mēs viņu gaidām, jā? Mēs darām visu, ko mēs varam. Mēs esam nobļāvuši visus balss. Mēs esam 2000 arēnā. Šādi atbalstīja savu komandu. Tas ir smags darbs. Un tas ir jātaisa atvesošanas kūras ar sulām, ar masāžām. Masāžas, ar baliju apmeklējumiem. Un laicīgi gulēt tieši, un lai mēs atkal uz nākamo spēli esam tikpat jaudīgi sestais spēlētājs, kā visus iepriekšējās. Tieši tā, mēs līdz pieciem jau esam gultā vienmēr. Es gribētu lielu paldies pateikt arī Džekiem, kas cīnās un izliek sev visu, un divos mačos ir atsistušies no riktīgiem mīnusiem pēc trešās ceturtdaļas. Tā kā reāli paldies večiem. Paldies, vīri, jums. Beigās, mūsu zeme! Latvija! Kaut varētu vienmēr tā stāvēt, kā mēs šeit pēc Latvijā! Nevajājam visi reidim līdz Latvijas televīzijā lūsaut!